Ar Jūliju attālināti esam saziņā kopš kara sākuma. Beidzot, mēs tiekamies klātienē pie viņas mājām Kīvā. Daži kaimiņi te aizlīmējuši logus, lai nesaplīst. Jūlija saka, nav jēgas, jo pati izjutusi, kas ir raķetes trieciens. Kara pirmajās stundās tieši no šejienes kopā ar vīru un bērnu aizbēga uz vecāku mājām Kīvas pievārtē. Un tieši tur trāpīja raķete. Все спали полтретьего ночи. Mēs visi gulējām pustrijos naktī. Svilpiens un sprādziens. Kamņi, bulīžņiki. Un sāka lidot akmens bluķi. Māja ar sārdītu jumtu bez logiem, bez elektrības, mīnus 8 grādu salā. Un tepat blakus Krievijas armija. Vienīgais patvērums vairāku nedēļu garumā bija kaimiņu pagrabs. Tomēr māju sāka labot jau kopš pirmās dienas. Vasarā jumts bija atjaunots jau tā, ka varēja pacelt karogu. Jūlijas tēvs, Andrejs un visa ģimene kopā pašu rokām nu ir salabojuši un izremontējuši gandrīz jau pilnīgi visu. Trudīca padaļi bez sil večeram. Strādājām un kritām no kājām bez spēka vakarā. No rīta, kā ieprogrammēti, cēlāmies neko citu neredzot. Galvenais bija tādā situācijā savākties un dzīvot. Jūlija ar vīru un dēlu cerēja, ka galvaspilsētā būs mierīgāk un kara pirmajā gadā pārcēlās atpakaļ uz Kīvas dzīvokli. Gaisa trauksmes arī tur ir ikdiena. Trauksmei skanot, katrs cenšas ieskatīties monitoru kanālos telefonā, lai redzētu, vai bumbvedēji un raķetes nelido tieši šajā virzienā. Ja lido, katrs uzreiz zina, ko darīt. Atšķirībā no centra un citiem mikrorajoniem, kur slēpties var metro vai pazemes pārējās, Jūlijas apkaimē vienīgā patvērtne ir tikai bērnu dārza bērniem. Pārējiem atliek pašu dzīvoklis. Sredi noči načinājās apstrielu, stieni dražās. Nakts vidū sākās apšaud, sienas trīc, stikli, drebes, skrienu. Vienīgais, ko var, uzreiz izrauj bērnu no guļam istabas, pārnes te uz gaiteni, pārsedz ar segu. Šī ir vienīgā vieta, kur ir divas sienas, kas pasargā no šķembām. Tad mēs aizveram durvis un guļam te pilnīgā tumsā šādi, lai netrāpītu šķembas. Tas ir vienīgais. Un cik bieži tā notiek? Nu, ir dažādi, bet vismaz pusmēneši mēs pavadām gaitenī. Za vēs dekābri bija jedinstvenāja noči bez trivoka. Pa visu decembri bija tikai viena nakts bez trauksmes. Balistika tas ir neparedzami, un to divu minūšu laikā šķiet, ka tas nekad nebeigsies. Mums kaut kur ir skaņas ieraksts. Pagājušajā ziemā bez elektrības un sakariem bija jādzīvo pa 6 stundām dienā. Tāds baterijas izlikām pa visu dzīvokli, lai varētu kaut ko, kaut kā apgaismot, kad nebija vispār nekā. Viss vienmēr nolikts pa rokai, sega, guļamais, lukturīši, akumulātori, radio ar baterijām un vistuvāk ārdurvīm, soma ar dokumentiem un visur pārtikas un ūdens krājumi. Vai var pierast pie kara, zinot, ka ienaidnieka šāviņi var trāpīt visur? Šķiet, ka no šīm bailēm tikt vaļā nav iespējams. Nē, tas ir lifts laikam. Tā mēs reaģējam principā uz visām skaņām. Kāds kāpnēs skaļais ir durvs, kāds kaut ko nomet zemē, mēs uzreiz no tā vaļā tikt nevar laikam nekad. Bērniem negribas atņemt bērnību un svētkus, taču arī jaungada svinības pārtrauca bombardēšana. No svētku galda bija jābēg uz gaiteni vai kāpņu telpu. Pēc tam divas nedēļas vēlāk bija trāpījums dzīvojamai mājai Dņipro. Vesela mājas daļa sabruka. Tā māja pēc izskata ļoti līdzīga mūsējai, kurā dzīvojam. Un tas skats, ka mājai pilnīgi trūkst vienas sekcijas, tā aina no Dņipro, mani pilnībā satrieca. Un viņi vienkārši, reāli, pielietas un zaudē samaņu, krīt zemē. Es vairāk kārt viņu tā notvēru, un kad es to redzēju, tad teicu, nē, savāciet mantas un brauciet. Jūlija ar dēlu nolēma pārcelties uz Spāniju, uz Valensiju. Taču tur viņi izturēja arī tikai 2,5 mēnešus. Tā ir pilsēta, kur ir nepārējoša jautrība, festivāli, bet es nespēju to skatīties. Kad mēs atbraucām, tur dzīve mutuļo, un es saprotu, ka dzīve mutuļo visā pasaulē. Nam tam bija slozi.
Nu, наверное, спокойнее. Man laikam mierīgāk ir jābūt zem apšaudēm, bet ar visu ģimeni. No visai ģimenei. Mierinājums ir atrasts rokdarbos, gan armijai vajadzīgo maskēšanās tīklu pīšanā, gan izšūšanā, kas ir kā sava veida antidepresants vai meditācija, kas kaut cik palīdz atslēgties no kara. Tomēr atkal ir sapakotas mantas, lai pārceltos 60 km ārpus Kīvas, kur tomēr mierīgāk. Vienīgais tālāks nākotnes plāns ir paglābt dēlu, ja nu karš turpinās vēl 5 gadus. Pirit. 18-letiem. Kad viņam tuvosies 18, mums visdrīzāk nāksies braukt prom. Lai nepaņem armijā? Jo citādi, pēc tam viņš vairs izbraukt nevarēs. Un tu visu laiku cīnies starp tādām ģimenes vērtībām un patriotismu un valsts aizsardzību. Tā cīņa visu laiku. Tas arī ļoti stipri nomāca. Un ja jautā par plāniem, tad tā attieksme par nākotni. Godīgi sakot, mēs nezinām, ja man iedos pavēst un pateiks, ej, nu es, protams, iešu. Ребёнок не хочет никуда уезжать. Bērns nekur negrib braukt, saka, kur es braukšu? Nekur es nebraukšu. Es iešu aizstāvēt savu valsti. Tagad viņam ir 12 gadi. Protams, mēs lepojamies ar viņa lēmumiem, ar viņa patriotismu un entuziasmu. Bet tik un tā, mēs esam vecāki. Viņš mums tik un tā ir bērns. Kā būs, ļoti grūti pateikt. Godīgi. Очень сложно сказать, ну честно. Одит Кренберг, Айгарс Ковалевскис, Латвийская телевизия, но Киевс, Украина.